Nu, es tiešām priecājos, un es profesoram teicu, skulpstu jūs uz zelta rokas. Anita Pālena šodien caur asarām smaida. Pagājis mēnesis kopš trešās sirds operācijas viņas mūža laikā. Ar sievieti tiekamies Ogrē, kur viņa dzīvo, un pie Sargeņģeļa, kas viņas prāt palīdzējis izglābt dzīvību. Es visu laiku domāju, ka man ir kāds eņģels, kas stāv. Protams, mana ģimene. Vīrs, kas ļoti vienmēr pārdzīvo. Ziemus atklāja kā kāzi jubulē. Šogad būs 42 gadi. Vīrs un dēli ir liels atbalsts, bet šoreiz milzīgs paldies arī ārstu komandai. Anita Pālena stāsta, ka viņai pirmā sirds operācija tikusi veikta 33 gadu vecumā, otrā 10 gadus vēlāk, tad bijis labāk. Līdz atgriezušies sirds mazspējai raksturīgie slimības simptomi. Man ļoti bija grūti elpot. Es praktiski tā gaboliņu pagāju un visu laiku atpūtos. Nebija elpas, arī pa trepēm grūti uzkāpt bija. No trešās ķirurģiskās operācijas sieviete atteikusies. Arī ārsti teikuši, ka šādai operācijai būtu pārāk liels risks. Anita Pālena ir pirmā, kurai ar jaunu mazinvazīvu metodi caur cirkšņa vēnām implantēta sirds vārstuļu sistēma. Sūdzības par sirds veselību vairs nav. To izjutusi jau 4. Dienā pēc operācijas. Stradiņos tur tā nodaļa bija otrā stāvā, un kardiogramma bija trešā stāvā, un tajā kardioloģijas centrā tās trepas diezgan paaugst ir. Tad vīrs parasti man kādreiz, cik es tur jau, tās mājas es tā kā savas mājas pazīstu. Un tad mani stūma, man grūti bija kāpt, un tad es vienkārši ar pirmo rāvienu kā gāju tā uzgāju. Vārstuļu sistēmas implantāciju veica invazīvo kardiologu komanda Paula Stradiņa Kliniskajā universitātes slimnīcā, piedaloties kolēģiem no Spānijas. Tas nozīmē to, ka mēs strādājam transkatetrāli. Tas nozīmē to, ka mēs negriežam pacientam krūškurvi, kā tas notiek lielās ķirurģiskās operācijās, sirds operācijās. Mēs neapstādinām viņam sirdi, mēs nepiedāvājam viņam ļoti lielu smagu anestēziju. Šis veids, kā mēs varējām palīdzēt, notika caur cirkšņa vēnu. Latvijā un Baltijā šī bija pirmā šāda veida operācija. Video no operācijas gaitas rāda invazīvā kardioloģe. Te ar šo mums viss izdevās ļoti labi. Un tad tālāk to nākamā vārstuli jau mums iet apakšējā dobajā vēnā. Mēs to vārstuli pašu neārstējam, bet mēs izdarām to, lai tās asins, kuras tek atpakaļ, lai viņas neietu atpakaļ uz galvu, lai viņas neietu atpakaļ uz ķermeņa lejas daļu. Pēc šīs operācijas rehabilitācijas un atveseļošanās process ir arī ātrāks. Un pēc veiksmīgi aizvadītas operācijas šādu palīdzību plāno piedāvāt arī citiem pacientiem. Šī te procedūra, protams, ir saudzējošāka pacientam, tāpēc arī viņa tiks piedāvāta tiem pacientiem, kuri ķirurģisko operāciju nevar kaut kādu apsvērumu pēc panest vai pārciest. Tā netiks piedāvāta pilnīgi visiem pacientiem, kam ir šāda problēma. Vita Onstrate, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.